Labdien! Mani sauc Filips Batarags, un man rokmūzika tā ir uzdrīkstēšanās. Uzdrīkstēšanās paņemt rokā instrumentu, lai iemācītos kaut ko jaunu. Uzdrīkstēšanās pieņemt kādu lēmumu, kas kardināli mainīs jūsu dzīvi labākā virzienā. Un galvenokārt uzdrīkstēšanās pieņemt lēmumu un iet savu ceļu, nevis sekot kaut kādām žanru klišejām. Un tāpēc es visiem novēlu uztvert rokmūziku kā dzīves filozofiju. Domājiet paši par sevi, pieņemiet sev labus lēmumus un sekojiet savai sirdī.